Mana dzimtene jauka. Sveika tauta! Sveiciens jums no laukiem, no Lēšmales! Te es Edgars, pilsētnieks laukos, kurš jau trešo gadu kā ir pārvācies uz dzīvi šeit. Sveicu jūs un novēlu jums visu to labāko. Nu ko, ar ko tad sākt? Īstenībā laikām jau jāsāk ar laukiem, jo tagad ir augusta beigas un principā arī redzot apkārtni, mēs saprotam to, kad vasara iet uz beigām. Ņemot vērā apstākļi, ka vasara bija diezgan karsta, nu es paredzu, ka kāds pat pacentās, lai viņa būtu īpaši karsta, tad vasara ir pagājusi ļoti ražena un ļoti ātri. Un šodien es jau redzu, cik daudz ir ābolu un cik daudz ir ražas dārzā. Un pat kaļina, kas ir irbenājs, arī pat jau ir nogatavojusies diezgan ātri, daudz ātrāk nekā citus gadus. Es to pamanu, pieņemsim, apmeklējot bites. Jo, kā jūs zināt, man ir dažas bišu saimes, un es tagad mācos ar viņām sadzīvot un aizievot un apstoties, kas pie viņām notiek. Es arī redzu, ka principā bitēm liekam lielākā daļā viss ir jau noziedējis, un varbūt pateicoties viņām, es esmu izvēlējies šo te fonu, kur man aiz muguras ir salspuķis, kuras arī jau var teikt beidz ziedēt, bet nu, tās ir puķis, uz kurām vēl bites var atlidot. Proti, vasara iet uz beigām, nu ko, pieņemam to kā faktu un gatavojamies rudenim, tātad septembris pēc dažām dienām iestājās, un tas ir tas laiks, kad cilvēki nu, sāk pārsliekties no vasaras režīma jau uz rudens režīmu. Proti, visvairāk to mums stimulē darīt bērni, kuriem ir 1. Septembrī jāiet skolā, un līdz ar to tad visi no vasarnīcām un dažādām citām vietām atgriežas pilsētā tuvāk savai dzīves vietai un attiecīgi arī pieskaņojās bērnu aktivitātēm. Jā, pa pirkstu. Vasara tiešām bija forša un ābola mums ir gana daudz, un mēs ar viņiem labprāt dalamies ar nu, dzīvniekiem, kuriem arī garšo šādas lietas. Truši, kā ābola saņem un aitas visvairāk, aitām nu, ļoti garšo, un kaut kādā mirklī es pamanīju, ka vienai no aitām sāk izsisties tā kā izsitumi tādi uz lūpas mutis kaktiņā. Es jau domāju, ka vai tikai nav kāda nu, kaita. Sazvanījos ar dažādiem speciālistiem, gan ar vetārstiem, gan ar vienkāršiem fermeriem, kam ir aitas, un nu, visi vairāk sliecās uz to, kad es vienkārši esmu pārbarojis ar āboliem, un man ar tā likās, ka jūs paši zinat, kad sēdaties pa daudz skābu, tad kaktiņos parādās visādi izsitumi. Nu, lūk, un lai kaut kādā veidā nu, kaut ko izdarītu, es izlēmu, ka vajag nu, nodezinficēt to vietu, varbūt ar jodu mazlietiņu, kā teikt, piededzināt. Un kā rezultātā ķēru aitu, aita mainīja savu skrējienu. Es mazliet intizlis biju, un rezultātā nu, izskatās, ka es bišķiņ pirkstu esmu salauzis. Nu, viņš tās diezgan šķīps izskatījās. Nu, tam man bija variants vai nu doties pie ārstiem, kuries jau paredzu, ka sāksies karuselis, skrien uz rengeniem, to un to un to, vai kaut kādā veidā pašam tikt ar to galā. Paņemot saldējumu kociņas, kas man drošībai stāvēja pietinot klāt, es nofiksēju pirkstu. Un tad tagad jau vairākas dienas mēģinu lauku darbus padarīt šādā formā. Tā. Vienkārši tas nav, bet tai pašā laikā neiespējami tas arī nav. Ok, pa manu veselību tālāk nerunāsim, viss ir Dieva rokās, es ceru uz to labāko, un es domāju, ka tā trauma nebija nu, tik nopietna, lai izmainītu visu manu dzīvi. Bet atgriežamies pie dzīves reālās, pie tās, kura mums ir apkārt, un varbūt sākšu ar to, ka atbrosu ar šurpu un sāko šeit dzīvot, man primārais bija uzreiz ņemt kameru un sākt filmēt to, kas ar manīm notiek, veidot tādu kā dienas grāmatu, lai tie, kas seko un tie, kam arī interesanti būtu kādreiz apdomāt šo te iespēju aizvākties no pilsētas uz laukiem, lai viņiem būtu mazlietiņi vieglāk. Bet ātri es sapratu to, ka es jau nevaru neko parādīt un neko ieteikt, jo es esmu zaļš, kā teikt, tikko pilsētnieks atbraucis uz laukiem. Un kā es varu mācīt, ja es pats uz katra soļa
soļa klūpu. Un tad tagad ir tas mirklis, kad ir jau divi gadi nodzīvoti, jau ir nu, kaut kas ir piešauts, kaut kas ir saprasts, ir jau kaut kādi savi algoritmi izstrādāti, pēc kuriem es dzīvoju. Tagad jau ir īstais mirklis, kad es varētu jau kādam kaut ko ieteikt. Lūk, un šajā sakarā atkal nāk palīgā visums, nāk palīgā enerģētikas, kas nāk no cilvēkiem. Un man uzrunāja viena dāma no Vācijas, un mēs tā sākām ar viņu sazvanīties, sarunāties WhatsAppā. Viņa sauc Evi, es uzlikšu numuru, varētu viņai arī piezvanīt un parunāt, kurai ir iekšējais kliedziens, jā, kā cilvēkam, kurš ir aizbraucis no Latvijas un dzīvo Vācijā, kad viņa labprāt gribētu atgriezties šurp, bet viņai ir arī kaut kādas prasības, proti tie varētu būt kaut kāds zemes gabaliņš šeit Latvijā iegādāts, kurā uzbūvēt kaut kādu mājiņu, sākt dzīvot. Bet kurai gribētos labus kaimiņus, kurai gribētos labu vidi, un tā solis pa solim, un mēs nonākam pie tā, ka gandrīz vai tas ir nereāli izpildāms, jo, ja jūs atradīsiet labu kaimiņu, tas jums nenozīmēs to, ka viņš būs labs uz visiem laikiem. Paies kaut kāds mēnesis, pēkšņi parādīsies jauns kaut kāds izaicinājums, un cilvēks pēkšņi atkal kļūs par neforšu cilvēku un aizies pa visam, nu, kā teikt, citu ceļu. Līdz ar to, tā kā prasās vairāk šī te kopienas apziņas veicināšana, un šeit es tā kā Evijai piekrītu, ka es būtu gatavs to kaut kādā veidā stimulēt un virzīt. Es pats neesmu gatavs šobrīd pamest to, kas man te jau ir iestrādāts, un tas ceļš kāds ir uzsākts, un pēkšņi mesties kaut kur citur, bet es labprāt gribētu palīdzēt visiem tiem, kas šobrīd plāno aizvākties no pilsētas. Jūs redzat, kas notiek pasaulē, un es šobrīd arī uzrunāju tos cilvēkus, kuri jau vairākus gadus atpakaļ, kas sākās visa tā C19 visa afēra, kas tajā mirklī jau daudz ko saprata un sāka analizēt, pētīt notikumus, kā teikt, būt lietas kursā, saprast visu. Tad šodien arī es runāju ar tiem, kuri saprot to, kad gan te pasaules veselības organizācijas jau sāk muļķi laist, jā, te monkeypox jau panesās, jā, līdz ar to, nu, laika jautājums, kad kaut kas, vai nu tas vai cits atnesīsies uz šajien. Man nepatīk arī tas, ka pārāk daudz žvadzina par atomieroģiem. Nu, man ir arī tāda sajūta, kad tas tiks izspēlēts. Tiks vai netiks, redzēsim, bet visādā gadījumā man tas liekas tīri reāli, kad neba kāds te uzmetīs atombu, bet pilnīgi pietiek parādīt jums multeni pa teļuku un pateikt, kad viss tagad ir sācies atomkara, un te viss tagad ir radiācijā, nedrīkst iet no mājām un pieņemt atkal zvērīgie likumi. Nu, tas arī ir pilnīgi iespējams, nevēl te viņi šo te tēmu žvadzina no rīta līdz vakaram. Vēl ir daudz lietas, kuras jūs noteikti esat pamanījuši, kas arī jums liek aizdomāties, un varbūt redzot arī to, kas notiek lielveikalos, un šie te soļi, kas iet pret cilvēcību, pret dabisko pārtiku, pret visu dabīgo un pārēju uz kaut kādu biorobotismu, pārtiku ieskaitot un uzvedības normas arī mainot, noteikti daudz liek aizdomāties, kad tiešām varbūt ir īstais laiks tīties prom. Bet varbūt, nu, ko uzreiz es teikšu, ka rudenī varbūt to nevajag pārgalvīgi darīt, jo priekšā ziema. Ja jūs tagad esat spējīgi saremontēt to māju, kas ir nepieciešams, vai mesties viņas meklējumā, lai jums veicās, bet pārējiem vienkārši iesaku pa to padomāt, pavērtēt, parunāt ar sakarīgiem cilvēkiem un beigās tad nonākt pie kaut kāda slēdziena. Atgriežos pie Evijas, ar ko mēs sākām to sarunu, un man jau sākotnēji radās vai nu viņa šīta kundze man atkritīs pēc neliela mirkļa, jo varbūt viņi dzīvo kaut kādās rožainās fantāzijās, kas ir ņemti no žurnāliem, vai viņai vienkārši ļoti daudz naudas, kas īstenībā nemaz tā neizskatās. Nu, respektīvi, kaut kas noies greizi, bet pagaidām viss neiet greizi. Tās ir atkal tās iedomas, kas man automātiski rodās, loģiski domājot, bet sirds jau runā kaut ko citu. Apzinoties to, cik daudz varētu mūsu vidē būt cilvēki, kas to visu saprot un gribētu pārvākties uz laukiem,
Otrs ir tas, ka mēs tomēr dzīvojam diezgan šķirti un komunicējam tikai caur sociālajiem tīkliem, kas arī drīzumā varētu būt ierobežoti un samazināti. Jūs redzat, kas notiek ar Telegramu un ar YouTube Krievijā. Nu, respektīvi, tas arī ir viens no iemesliem, kas liek satraukties. Proti, cik ilgi mēs vēl varēsim šādi te apmainīties ar informāciju. Šajā sakarā, jā, soli pa solim mēs nonākam pie slēdziena, ka Evija būs septembrī šeit, tātad ideja ir pamesta, es viņu atbalstu, es uzzvanu vēl cilvēkiem saprotošiem, kas arī to atbalsta, un beigās tad mums ir iespēja atzīmēt šo datumu 14. Septembrī savākties daudziem kopā. Un te ir nākošā aina, jā. Cik tad mēs tādi esam, cik mēs būtu ieinteresēti kaut kādā konkrētā tēmā, vai vienkārši mēs esam diezgan daudz un gribētu satikties un parunāties par tēmām, nedomādam, ka kāds mūs izspiego vai nostuči. Lūk, un tāpēc 14. septembris ir tas laiks, vienīgā diena, kurā mēs varam izveidot šo te tikšanos. Un te ir programma maksimums un programma minimums. Es vienmēr pēc tādu principu dzīvoju. Tātad programma minimums ir savākt cilvēks, kas reāli grib izrunāt, piedāvāt un kaut kādā veidā realizēt kopienas ideju. Proti, varbūt jums ir līdzekļi kaut kādi, varbūt jums ir gribēšana un jūs īsti nezināt, kā to realizēt, tad tas ir jums. Tātad programma minimums savācās 5-10 cilvēki, kuri ir gatavi rīkoties un te viņi varētu sapulcēties un izrunāt tās lietas, kas viņus interesē un pēc kādiem principiem viņi varētu to realizēt. Programma maksimums ir atkal tā programma, kas var izgriezties no tā iepriekšējā, jo, ja sākumā mēs domājam, varbūt ierobežot to 50 cilvēku skaitā, tad šobrīd jau laika gaitā mēs saprotam, ka ierobežojums nebūs nekāds, un tie varbūt arī 100, tie varbūt arī 200 cilvēki. Nu, tad nākošais jautājums, ko tad tie pārējie darīs? Lai tam visam būtu lielāka jēga un tas nebūtu ļoti šauri, tad es domāju, ka tas varētu būt tās pat neliels festivāls, kur mēs paši sev varētu uzrīkot. Un tur uzreiz jau Sarafāna radio nostrādāju un man jau sāk šodien pirmā reize, kad es tā atklāti to saku, bet pirms tam jau cilvēks sadzirdēja kaut kur sarakstēs pamanī un jau no uz šo te reaģēja. Un līdz ar to arī radās atsauksme no Talsiem, no Talsu puses, kurā es zinu, ir diezgan daudz aktīvi cilvēki, kas ir neapmierināti ar notiekošo un nebaidās par to runāt. Es tur arī esmu bijis. Tā ir skaista vieta, tie ir forši saimnieki, kuri labprāt piedāvāja nu, savus īpašumus, kuros mēs varētu satikties. Un līdz ar to, tā kā īpašums ir diezgan liels, vēlāk, kad nāks tuvāk, es jums aizsūtīšu visiem lokācijas. Proti tā ir tā vieta, kurā mēs varētu pavadīt forši dienu. Un tā kopējā ideja ir, ja mēs ejam pēc programmu maksimums, tad mēs varam tur uzaicināt visus tos, kuri meklē līdzīgi domājošs domu biedrs, kuri jūtās varbūt vientuļi, varbūt nomākti vai vēl kaut kādī, kas varētu tajā dienā sabraukt šajā skaistajā vietā un tiešām skaisti un forši pavadīt laiku. Lai tas būtu interesantāk un informatīvi piesātinātāk, tad es atļāvos arī uzrunāt tos sabiedrībā daudziem pazīstams cilvēks, kas ar to arī ir saistīti. Es domāju, ar to lauku dzīvi, ar aizvākšanos no pilsētas un tamlīdzīgi. Līdz ar to arī saņēma atsauksmi no Ainara Kādiša, kurš labprāt atbrauks pastimulēt situāciju. Tārs Ramats arī neatteica. Es domāju, tie ir tikai pirmie cilvēki. Es sauktu viņus spīkeri, kuri ir gatavi piedalīties, dalīties savā pieredzē. Es domāju, vēl būs un būs un būs, un līdz ar to man ir tāda iekšējā sajūta, ka tas tiešām varētu pārvērsties par tādu foršāku festivālu. Proti, sestdiena, brīnišķīgs laiks, kad mēs varam kaut vai ar bērniem visi savākties, atbraukt uz Talsu pusi, uz konkrēto vietu, uz visu dienu, un kurā būtu kādā stūrītī saruna par kaut kādu
kolektīvu valdīšanu kaut kādā nelielā vietā. Otrā pusē mēs varētu runāt par kaut ko pavisam citu, nu, par politiku, piemēram. Trešajā vietā, es nezinu, par mūsu valdošo iekārtu un vēl kaut ko. Nu, respektīvi, es tikai metu idejas, bet scenārijs nav un viņš arī nebūs. Jo visi tie, kas uz turieni atbrauks, viņi arī veidos šo te atmosfēru. Un mans uzdevums ir viņu uzburt un palīdzēt īstenot. Līdz ar to 14. septembris. Ierakstiet savā kalendārā. Ir tā diena, kad mēs visi varam smuki sabraukt vienā vietā un brīnišķīgi pavadīt laiku. Nu, lūk, tā garā saruna man bija apmēram tāda. Nu, beigās es, kā vienmēr, pateikšu paldies tiem, kas man ir šomēnes atbalstījuši. Es gan neesmu prasījis nekādu tādu īpašu atbalstu. Man ir veidojušies ienākumi mazliet savādāk. Ir atsaukušies tie cilvēki, kurus es uzrunāju ar Aināru Kadišu, ka mēs varam izdarīt savas lietas. Pirms, ja mēs varam uzfilmēt kvalitatīvi. Un līdz ar to man ir bijuši zvani. Jebkurā gadījumā ir cilvēki, kas redz manas darbības, kas viņas atbalsta, nu, atsūta kādu kaut vai piecīti. Tā ir enerģijas apmaiņas. Jūtu, kad es nešauju pa tukšo, un paldies Ingūnai, Ilzei, Taķenai, Dzintrai, Mārītei, Zanei, Egilam, Evijai. Nu, daudz viņu nav, bet man arī daudz nevajag. Līdz ar to, lai es īstenotu šo te projektu, varbūt es akcentēšu to, kad man būs nepieciešams darbības, kaut kāds video filmēšanas, braukāšanas. Varbūt piedalāmies šī te 14. Datuma uzbūvē arī ar kādu rubli. Ja jūs man to, kā teikt, varat iemest, tas tikai nāks pa labu un tas būs tikai rezultatīvāk. Lūk tā, tās bija šis stāsts. Tā es te laukos dzīvoju ar salauztu pirkstu, bet kā redzat, es pesimismā nekrītu. Viss ir labi, viss ir forši, viss ir Dieva varā. Domājam labas domas, labus darbus darām un nelaižam neko melno iekšā, kas mums spiežās pa visām malām. Lai mūsu durvis šim te visiem mēsliem ir aizvērts, lai viņi klapējās, cik grib. Mēs varam vaļā sirdis, mēs meklējam cilvēkus, kas mūs saprot un ar kuriem mums ir labi, un ejam uz priekšu, jo gal galā, lai ko, nu, viņi tur neizdomātu, izvēle vienmēr ir mūsu priekšā, un mēs vienmēr zināsim, kā izkļūt no kādas sūdīgākas situācijas. Cerībā, ka sūdīgākas situācijas nebūs, no jums atvados šajā reizē, Edgars Zveja, speciāli jums, mani cilvēki. Mana dzīve.